Kopš kura laika ir normāli Rīgā pa trotuāru braukt virsū gājējiem ar šiem elektromotoroleriem? Saziņas vietnē Twitter sūkstās žurnāliste Nelī Ločmele, kurai šis ir jau trešais šāds gadījums dažu dienu laikā. Spriežot pēc komentāriem, daudziem kājām gājējiem ir bijušas līdzīgas situācijas. Arī Rīgas pašvaldības policijas video centrs regulāri fiksē dažādas pārkāpumus, bet līdz šim policijai bija ierobežotas pilnvaras šos braucējus sodīt. Turklāt, kā izrādās, braukšana pa trotuāru šādiem braucamrīkiem nav aizliegta, jo iznomātājs Raida pamanījies izmantot neskaidru formulējumu likumā. Lūk šāds te nomas braucamrīks. Izskatās kā elektromopēds, svēr kā elektromopēds un uz tā brauc sēžot kā uz elektromopēda. Bet kā skaidro īpašnieks, pēc likuma tas esot elektrovelosipēds. Ej nu saprot. Konkrētie braucamrīki aprīkoti ar pedāļiem, un tīri teorētiski tos var darbināt arī ar muskuļu spēku. Ātrums ar elektrisko piedziņu ir ierobežots līdz 25 km stundā, un elektromotora jauda ir zem 1 kW. Tādēļ uzņēmuma vadītāji ieskatā tie atbilst ceļu satiksmes likumā noteiktajai velosipēda definīcijai. Būtībā tā arī ir, tie ir elektrovelosipēdi, to ir grūti daudziem saprast. To, ka tas ir, kā tas tiek dēvēts, nepareizi dēvēts par elektromopēdu, tā viņu sauc nekompetentie un daži konkurenti. Vienlaiks Jākapsons atzīst, braucot pa ietvi priekšroka ir gājējiem. Ja kāds nomas braucamrīka vadītājs brauc agresīvi, bīstami vai pārkāp kādus noteikumus, uzņēmējs aicina par to ziņot un sola šādi lietotāji tiks bloķēti. Velosipēda status dod virkni priekšrocību. Tas ļauj braukt pa ietvēm, gājēju ielām, parku celiņiem un citur, kur mopēdi nedrīkstētu. Turklāt elektrovelosipēds atšķirībā no mopēda nav obligāti jāreģistrē. Taču Raida likuma interpretāciju apšauba nevien konkurenti, bet arī CSDD un Rīgas pašvaldības policijas eksperti. Viņi uzsver, elektrovelosipēdi ir tie, kuriem motors tikai palīdz griezt pedāļus. Redzot šos te sarkanos braucamrīkus, mēs nereti novērojam, kad pedāļi netiek griezti, tātad elektromotors jau pilda primāro funkciju. Tādā gadījumā jau šāds transportlīdzeklis būtu vērtējams kā mopēds, atbilstoši ceļu satiksmes likuma definīcijai. Tam pašam velosipēdam darbojas autonomais motors, kas dzen viņu uz priekšu bez muskuļu spēka, tas vairs nav velosipēds. Jūs varat viņiem kabināt kaut 10 pedaļu pāri, tas nepadarīs viņu par velosipēdu. Tomēr Rīgas domas satiksmes un transporta lietu komitejas priekšsēdētājs Olavs Pulks likumu izprot līdzīgi kā Raida pārstāvji. Kas tad tas ir, mopēds vai velosipēds? Man juristi saka, ka tas ir elektrovelosipēds. Tas ir juridisks strīds. Man nav pamata viņiem neticēt. Un te kāda interesanta nianse. Raida īpašnieks ir Olafa Pulka partijas biedrs no vienotības, vairāk kārt startais vēlēšanās no šīs partijas saraksta, ka arī gadu gaitā ziedojas tai kopumā vairāk nekā 9,5 tūkstošus eiro. Taču viņi abi noliedz, ka biznes tiktu politiski lobēts. Partijā es esmu ļoti aktīvs, atbalstu šo politisko spēku, palīdzējis, man tas nav nekādā veidā. Tas pat būtībā, es pat teiktu, ir kaut kur traucējis. Lai vai kā, no rītdienas Rīgā būs spēkā jauns regulējums, kas ierobežos vietas pilsētā, kur koplietošanas braucamrīkus drīkst atstāt, kā arī samazinās ātrumu vēsturiskajā centrā līdz 20 km stundā. Bet galvenais, tas ļaus pašvaldības policijai stingrāk kontrolēt šo noteikumu ievērošanu. Tā skaitā policija varēs arī pieprasīt komersantam tehnisko informāciju, lai beidzot tiktu skaidrībā, tas ir mopēds vai velosipēds. Ģirds Zirbulis, Ivo Žepickis, Olos Perševics, Latvijas televīzija.